Re, viss ēters ir te! NATO apņemas kļūt par daudz aktīvāku un stiprāku militāro spēku, un tas reaģējot uz Putina sākto karu Ukrainā. Tādu secinājumu var izdarīt pēc NATO samita Madridē, kas tikko beidzis darbu. Krievija tajā nosaukt par galveno apdraudējumu NATO dalībvalstīm, bet Ķīna par nopietnu izaicinājumu. Šī lēmuma nestās izmaiņas skars arī Latviju. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Ilzi Naglu, kas atrodas samita vietā Madridē. Sveiki, Ilzi! Ilze, samits ir beidzies. Kādi ir svarīgākie secinājumi un vienošanās šajā samitā? Sveiki, Laura! Sveicināti skatītāji! Jā, aizvadīts patiešām vēsturisks samits. Līderi jau ir aizbraukuši no šejienes, tie arī preses centrs ir tukšāks. Bet jāteic, ka ir četras būtiskas lietas, kas no šī samita tiešām ir jāizceļ. Tad NATO apņēmies 7 reizes palielināt NATO ātrās reaģēšanas spēkus no 40 uz 300 tūkstošiem. Eksperti gan lēš, ka paies vairāki gadi, līdz šie spēki pilnībā iegūs visas šīs mobilās iespējas. Otrkārt, būs pirmā pastāvīgā ASV bāze alianses austrumu flangā, proti Polijā. Starp citu, Baidena paziņojums palielinās arī amerikāņu karavīru skaitu Eiropā kopumā no 100 uz 120 tūkstošiem. Trešā lieta mūsu kaimiņu valstīm – Somijai un Zviedrijai uzaicinājums pievienoties aliansei. Un ceturkārt, jaunā NATO stratēģija, kurā alianse atteikusies no jebkādām ilūzijām par partnerību ar Maskavu. Un lūk, kā notikušo raksturoja tikko preses konferencē ASV prezidents. Pirms kara sākuma es teicu Putinam, ka ja viņš iebruks Ukrainā, NATO ne tikai kļūs stiprāka, bet arī vienotāka. Un mēs redzēsim, ka pasaulē demokrātijas stāsies pretī agresijai un aizstāvēs uz notiekumiem balstītu kārtību. Un tas ir tieši tas, ko mēs redzam šodien. Šis samits bija par mūsu alianses stiprināšanu, mūsdienu pasaules izaicinājumiem un draudiem, ar kuriem mēs saskarsimies nākotnē. Baltijai, protams, svarīgs lēmums ir par NATO daudznacionālo kaujas grupu palielināšanu līdz brigādes līmenim katrā valstī. Un te jāteic, ka katrā Baltijas valstī tas notiks mazliet atšķirīgi, bet te gan visi uzsver, ar ko es esmu runājusi, ka uz karavīru skaitu varbūt nevajagot gluži ieciklēties. Lūk, ieskats, kāda tad būs visas Baltijas situācija. Atšķirībā no ASV, kas skaidri pateica, cik karavīrus papildus Eiropā izvietos, Kanāda, kas vada NATO spēku grupu Latvijā, skaitļus nav gatava nosaukt. Kanādas vadītajā kaujas grupā, kas tagad pārtaps par brigādi, ir vēl 10 citu valstu karavīri, un Kanāda atrunājas, ka vispirms jāsaprot, cik katra valsts gatava dot. Tas nav tikai par skaitu, tas ir arī par spējām, infrastruktūru, aprīkojumu, spēju nodrošināt, ka viss funkcionē valstī, kur viņi atrodas. Kanādas premjers, atbildot uz Latvijas televīzijas jautājumu, gan teica, ka uz Latviju tomēr brauks vēl papildu kanādiešu karavīri. Būs vēl. Šobrīd Kanādas vadītajā grupā Latvijā ir gandrīz 2000 karavīru, no kuriem 700 ir kanādieši, bet brigāde parasti ir 3 līdz 5 tūkstošus karavīru liela. Mums pat nedaudz svarīgāks ir jautājums tieši par šī te ekipējuma saulaicīgu piegādi un uzturēšanu Latvijā, jo pašlaik mums pēc būtības jau diezgan lieli spēki vairāk vai mazāk Latvijā uzturās. Savukārt Igaunijai briti, kas vada kaujas grupu pie mūsu ziemeļu kaimiņiem, jau skaidri apsolījuši vēl 1000 karavīrus papildus jau esošajiem 2000. Bet Lietuva par precīzu skaitu ar Vāciju vēl nav vienojusies, taču gaidāms, ka vācu karavīri Lietuvā neatradīsies visu laiku. Šodien te arī notika vairākas lietas ar skatu mazliet tālākā nākotnē. No rīta Latvija un Igaunija parakstīja nodomu vēstuli par vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmu kopīgu iegādi. Un vēl arī 22 valstis, taiskaitā arī Latvija, vienojās izveidot NATO inovāciju fondu, kas pasaulē ir tāds pirmais multisuverēna riska kapitāla fonds,
kas tad veiks atbalstīs ieguldījumus jaunās tehnoloģijās, ko var izmantot arī militārām vajadzībām. Tā kā šajās divās dienās tiešām NATO arī vērsa skatu tālākā nākotnē, lai stiprinātu savu dominanci un ne tikai konvencionālo ieroču jomā. Laura? Ilze, paldies tev par ciešu sekošanu līdzi samita norisēm. Tā bija Ilze Nāgla no Spānijas ar svarīgākiem akcentiem pēc NATO samita, kas tiek uzskatīts par vēsturisku samitu.